Otrdienās, 16.10. Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāji Jānis Puga un Elīna Elste. Atkārtojumu klausies ceturtdienās, 19.10. un svētdienās, 11.00. Neviens neizspējas atturēt mūs! Labdien, Radio 1 klausītāji! Pēc garajām brīvdienām esam atpakaļ ar raidījumu Bumba grozā par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Šodien studijā esmu es, Elīna Elste. Pagājušo gadu basketbola klubs Jēkabpils noslēdz ar 4. Vietu Aldaris LBL turnīra tabulā. Ko no šī gada sagaida basketbolisti, to tūliņ uzzināsim. Labdien, man sauc Edgars Teters, esmu basketbola kluba Jēkabpils treneris un kopā ar basketbola klubu Jēkabpils nākamajā gadā ceru sagaidīt daudz priecīgu brīžu, daudz uzvaras, labu sniegumu. Jā, un mūsu mērķis paliek nemainīgs. Mēs ejam un cīnāmies katrā spēlē par uzvaru, un mūsu mērķis ir uzvara katrā spēlē. Un Jēkabpilī un Jēkabpils iedzīvotājiem es tāpat novēlu daudz jauku brīžu, būt priecīgiem, būt lepniem par savu pilsētu, un lai jums visiem veicās. Paldies! Sveikums visiem 2013. Gadā no Rināli Sirstuma beigtā Jēkabpils sastāvs vadītāji. Visiem cilvēkiem jaunajā gadā novēlu veselīgu, laimīgu un, kā tā ziņā, veiksmīgu jauno gadu. Fani, esiet laikni aicināt uz spēlēm, tā ka jūs būsiet daudz un ar jūsu atbalstu mēs tiešām varēsim sasniegt daudz skaistas uzvaras jaunajā gadā. Un no šī gada es sagaidu, lai ir veiksmīgs, galvenokārt, lai iztiekam komandu bez traumām, lai senāk uzvarēt daudz interesantas spēles un sezonas beigās varbūt pat medaļu mēs dabūjam. Tas ir tas novēlējums komandēm, varbūt, un cilvēkiem un Jēkabpils faniem. Tā kā es ceru, ka tas viss piepildīsies un viss būs forši. Labdien, esmu Edgars Leja, esmu Jēkabpils sastāvs vadītājs. Tātad no šī gada es sagaidu no sevis mazliet augstākus panākumus, viss pēc vērā basketbolā. Un pārējiem klausītājiem es novēlu atbalstīt daikā Jēkabpili un uzturēt sevi labā formā. Sveiki, es esmu basketbola kluba Jēkabpils spēlētājs Kristis Pīternieks. No šī jaunā 2014. Gada sagaidošana sportiskā ziņā vēl labāks panākums, kā mums bija sezonas uz šī gada beigām. Tas būtu komanda viens no mērķiem noteikti un arī savu sniegumu, protams, uzlabot. Ar visiem tas ir, arī komandas panākumi ir svarīgi, bet arī pašam ir jāmēģina iedrecināt sevi. Un visiem Jēkabpils un Latvijas iedzīvotājiem es došai novēlu veselību, satricību laimi, panākumus gan sadzīvē, gan profesionālajā jomā. Un, protams, kā es ir audzīt atbalstot mūsu. Mani sauc Andris Čerieks, esmu Jēkabpils basketbola kluba otrais treners. Šajā gadā no Jēkabpils basketbola komandas sagaida veiksmīgu sniegumu, kas varētu būt iesaistīšanās cīņā par medaļām. Pašam gribētos arī veiksmīgi nostartēt ar U17 komandu Latvijas čempionātā. Un Jēkabpiliešiem un visiem Latvijas iedzīvotājiem es novēlu veiksmi, novēlu panākumus darbā personiskajā dzīvē. Esmu Oskars Virsis, basketbola kluba Jēkabpils spēlētājs. Šī gada man personīgie mērķi ir aizvīt pēc iespējas labāk šo sezonu, un tad galvenais kļūt labākam. Jā, un visi komandas mērķi, es domāju, ir pirmkārtām iekļūt play-offā un pēc tam skatīties, kas būs tālāk. Un visiem līdzstējiem pirmkārt novēlu jaunā gadā veselību un, protams, nācētīt mūsu spēlē. Mani sauc Juris Aleksejus, mana pozīcija laukuma ir speka uzbrucējs. Es novēlu visiem Jēkabpils iedzīvotājiem, protams, veselību un daudz, lai sportotu. Komandai es novēlu sasniegt visu, kas iecerēts, protams, dabūt medaļas jebkura krāsa. Sev es novēlu, protams, tikai veselību.
Tālūk, tas ir tas, ko basketbola kluba Jēkabpils basketbolists un treneris sagaida no šī gada un novēl gan jēkabpiliešiem, gan Latvijas iedzīvotājiem. Atgādināšu tikai to, ka šomēnes gaidāmas trīs mājas spēles. 17. janvārī jēkabpilieši sacentīsies ar basketbola klubu Jūrmala Fēniks, 20. janvārī ar basketbola klubu Jelgava, bet janvāra nobeigumā 28. janvārī ar U18 vienību. Mājas spēles, kā jau ierast notiks Jēkabpils sporta namā, ir vēl viena interesanta un jauna ziņa. Ik vienam, kurš ieradīsies uz basketbola kluba Jēkabpils spēlēm un iegādāsies biļeti, būs iespēja piedalīties Alderas LBL izlozē, kurā varēs iegūt automašīnu. Vairāk informācijas par šo iespēju var atrast mūsu mājaslapā www.bkjēkabpils.lv. Uz tikšanos jau nākamnedēļ, otrdienā. Visu labu! Otrdienās, 16:10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā! Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāji Jānis Puga un Elīna Elste. Atkārtojumu klausies ceturtdienās, 16:19 un svētdienās, 11:00. Neviens nespēj saturēt mūs!